Mani sauc Ēla, un šodien es jūs iepazīstināšu ar māju jaunumiem, gan no daļu literatūras, gan nozares literatūras. Esmu izvēlējusies 8 grāmatas, ar kurām vēlos jūs šodien iepazīstināt. Grāmatu apskatu sākšu ar Rolandas Bulles, jeb īstajā vārdā Rolandas Bebras grāmatu Fantoma lieta. Šis ir autors 4. romāns par izmeklētājiem Asnāti Griezi un Juri Zvirbuli. Šoreiz viņa izmeklē kriminālu lietu par Bēles Lielizaras nāvi. Bēle ir ieradusies dzimtenē no Parīzes, lai nopārtotu milzīgu pirkumu tik ikdienišķai sievietei kā viņa. Luksusa viesnīcas kalponīte ir gatava nopirkt vienu no jauno rindu mājas namiem. Nākošā grāmata, par kuru stāstīšu, ir Osvalda Zepes grāmata Meža kāja. Šī grāmata ir no romānu monogrāfijas sērijas Es esmu. Romāns ir par latviešu prozaīķi, dzejnieku un mākslinieku Gunāru Janovski. Gunārs Janovskis bija autora vecvecāku laika cilvēks. Viņa teksti ir gandrīz zudušās nokautās Latvijas pieminēšana. Rakstīja cerībā, ka brīnums notiks, ka viņa atkal elpos. Turpinot šo apskatu, iepazīstināšu jūs ar Meldas Vītolas romānu ar nosaukumu Pareizās izvēles un citas muļķības, par zēnu un meitenes pieaugšanu, par izvēlēm, ko satiekam un par to sekām, gan labajām, gan tām, kuras nepārāk. Aleksandrs grib būt kopā ar labāko draudzeni Natēlu, bet tāpat arī vēlas draudzēties ar klases foršāko puiku Danielu. Kā būtu, ja abas šīs draudzības apvienot nesenāk? Aleksandram augot nākas izdarīt daudzas izvēles, katrai no kurām ir savs svars. Pareizās izvēles un citas muļķības ir viena no lasīšanas veicināšanas projekta bibliotēka jauno rakstnieku konkursa dalībnieku darbiem. Darcis Judins un Artūra Nīmeņa grāmatas vilpotājs ir nākamā, par kuru šodien stāstīšu. Šī ir sērijas laikstāsts 6. grāmata. Bagāta sponsora dāvātā treilerbusā dodoties šausmas poku stāstu vākšanas ekspedīcijā Lilija Rūķenes Pokaina, saukta par profesoru Pokaina, pat iedomāties nespēja, ka reālie notikumi pārspēs visas iedomas. Saglabāt skaidru skatu un uz notikumiem Lilijai palīdz vietējā naktī uz ceļa sastapts svešinieks, atvaļinātais virsnieks Ainis Dūcis. Kā nākamo grāmatu, apskatīsim Solvitas mežotnes grāmatu Purva migla. Draignums saldēja aizvien dziļāk, sāpina domas, traucēja elpot, vilka dziļāk muklājā. Vai sapnis var aizvest pie patiesības? Sinelgai negaidot, izlecot no ikdienišķās dzīves, ritma būs lemts to uzzināt. Kas to lai zina, kur tas viņu tiks aizvest? Bet viņa ir spērusi pirmo soli un devusies ceļā. Ir tik neparedzami, kur novedīs atterušās pagātnes kamola pavadiens. Pārējot pie nozares jaunumiem, iepazīstināšu jūs ar Jura Urtāna grāmatu Jaunatklātie pilskalni Latvijā. Izdevumā apkopotas ziņas par visam 86 pilskalniem, kas pēdējos 20 gados atklāti Latvijā, lielākā daļa no tiem pēdējos 4 gados. Apjomīgo izdevumu bagātina jaunatklāto pilskalnu fotoattēli, kartes, reljefa vizualizācijas un 3D modeļi. Grāmata izdot ar Latvijas zinātnes padomes atbalstu. Gata Šļūka grāmata Karikatūras 3 ir nākošā grāmata, ko apskatīsim. Tajā apkopots vairāk nekā 300 pēdējos gados radītās un populārākās mākslinieka karikatūras par visdažādākajām tēmām – politika, auto un ceļi, sports, valoda, mīlestība, vide un klimats, tehnoloģijas, izglītība un, protams, svētki. Grāmata Karikatūras 3 ir autora Gata Šļūka 4. grāmata. Šī mēneša jauno grāmatu apskatu noslēgšu ar izdevniecības Jāņa Sēta grāmatu Putnu notiecējs. Pirmo reizi latviešu valodā sadarbībā ar Latvijas ornitoloģijas biedrību ir izdota ilustrācijā bagātna putnu vērošanas rokas grāmata. Šajā notiecējā ir iekļautas visas putnu sugas, ko var novērot Latvijā, kā arī citur Eiropā,
Ziemeļāfrikā un daļa Tuvo Austrumu. Tekstā detalizēti raksturotas katras sugas pazīmes. Katrai no sugām norādīts arī tas, kādā sezonā tā ir sastopama Latvijā. Šie ir tikai maza daļa no māja jaunajām grāmatām. Ar pilno grāmatu klāstu jūs varat iepazīties bibliotekas mājaslapā vai Facebook profilā. Aicinām grāmatas pieteikt vai rezervēt iepriekš, izmantojot elektronisko kopkatalogu, zvanot mums vai sūtot e-pastu. Uz tikšanos bibliotekā!